sveicināt, pierādīt, izaicināt, salīdzināt, uzvarēt. Un gal galā pamēģināt ir tikai daži iemesli, kāpēc katru pirmdienas vakaru šeit VIP ložā ir divas komandas un mēģina rast atbildes uz 20 jautājumiem. Kāpēc šī vakara komandas ir šeit? To mēs tūlīt uzzināsim. Valdu komanda! Vakar, Valdu! Prieks jūs redzēt! Kāpēc jūs esat šeit? Nu, galvenokārt tāpēc, lai pamēģinātu, vai tik viegli, cik ir divānā sēžot, vai tikpat viegli arī šeit ir. Uzreiz varu pateikt, nav viegli. Es tā nojaušu. Vai ne? Ļoti labi, pamēģināsim. Jūris komanda! Paliekam, ka tāpēc. Prieks arī jūs satikt. Kāpēc jūs esat šeit? Nu, te kā aicina zinošs cilvēks. Tas nozīmē to, ka jūs esat zinoši cilvēki. Nu, domājams. Tātad mērķis ir atbildēt visiem 10 jautājumiem, neizmantojot nevienu papildiespēju. Protams. Kolosāli. Liela mērķa mums šovakar. Mums jānoskaidro, kuru komandu sāk šī vakara spēli? Kurš ņems man augšējo vai apakšējo jūs? Lūdzu. Es ņemšu apakšējo. Apakšējo dosiet. Ļoti labi. Valdi, jūs sākat spēli. Jūs jau noteikti būsiet pamanījuši, ka es parasti katru raidījumu sāku ar labām ziņām, ne? Jūs zināt, kas tās ir? Nojaušam. Sakiet. National Geographic. Pareizi, Valdi. Arī jums, un jums, un jums, visiem jums trīs mēnešu žurnāls jūs pasta kastītē. Jau. Jā, patīk? Jā. Jā. Aprīļa numurā noteikti izlasiet par milzīgo ķīķeri, ar kuru ķīķerēt zvaigznes, kurš atrodas Čīlē. Tāpat tās arī National Geographic pievērš uzmanību internetas sludinājumos, kur šobrīd pat piedāvā kamieļus un pumas, viņi izvērtē šo tirgu. Būt vai nebūt. Darīt vai nedarīt. National Geographic, tātad katram no jums trīs mēnešu paskastītē. Esat gatavi pirmajam jautājumam? Jā. Ļoti laba popmūzika. Kurā valstī šī gada maijā notiks Eirovīzijas dziesmu konkursa fināls? Dānija. Normāli, ar sākumu ar to, ko nezinu. Dānija. Dānija? Jā. Spiež? Jā. Tas būs Dānijā. Tas būs Dānijā. Karlīna, jūs dziedat? Nē. Jūs rakstat dziesmas? Gribētu. Gribētu. Karlīne Baivade. Mācījusies socioloģiju un semiotiku. Šobrīd nodarbojas ar mārketinga pētījumiem. Patīk aktīva atpūta, interjēra noformēšana, arī rokdarbi. Lasa, skatās labu kino un ļoti labprāt ceļo. Nu, es varētu atbildēt, ka es arī gribētu. Miķelis Grīviņš, kapteiņa dēls, izglītības sociologs, dzīvo, strādā, pētot sabiedrību ar lielu interesi par visu, tomēr ātri vien nesvarīgo mēdz piemirst. Patīk gulēt, lasīt, ēst, brīžiem arī sportot. Dāni ir pareizi atbilde. Otrais jautājums būs par sportu. Par pirmo olimpisko čempionu šī gada ziemas olimpiskajās spēlēs kļuva ASV pārstāvis Sage Kotzenburgs. Nosauciet viņa pārstāvēto sporta veidu. Kas sāk pirms tam? Kas tā kodas? Snowboards? Sporta veidu? Snowboards, es teiktu. Jā. Pagaidu, paņemsim. Kaut kas bija ar kalniem? Slēpošana? Pārliecināts, ka slēpošana? Nē, nu, ja tas ir plašāks nekā tikai snowboards. Ja mēs sakam, ka slēpošana tur ietilpst arī... Tu gribi teikt, ka slēpošanā ietilps arī snowboards? Nē, kalna slēpošanā. Kalna slēpošanā ietilps arī snowboards? Nē, man liekas, ka nē. Paņemam 20 punktus. Baldis Grīviņš, komandas kapteins, neliela uzņēmuma boss, kura darbs ir visu laiku izdomāt ko jaunu, par ko citi uzņēmēji būtu gatavi maksāt. Reizēm izdodas, reizēm netik labi. Dzīves vietas Rīga un Rauna ar sezonālu raksturu. Paņemam 20 punktus. 20 punktus mums, lūdzu. Ņemsiet, lūdzu. Ziemas olimpisko spēļu programmā šī sporta veida atsevišķas disciplīnas pirmo reizi iekļāva 1998. gadā. Vienīgais, kas man mulsina, vai atbildi snowboards ir tā, ka... Mūsu atbildi tas ir snowboards, kā mēs domājam jau arī iepriekš, bet pārliecinājāmies. Varat pateikt disciplīnu? Tas bija ātri nobraucieni, ātrie, nemī? Man liekas, ka pēc tam bija... Īstenībā nē, bet es būtu drīzāk teicis uz to... To, kas, kur nosaukumu es nevaru izrunāt, kurš ir kāds dīvainis, kāds līdzīgs biatlonam, triatlonam un... Bet ar slaidiem un trampolīniem... Slopstails. Slopstails, jā. Nu, rei, Valdu varat izrunāt, viss kārtība. Jā, slopstails. Bet es viņu nevaru atcerēties. Tātad atbildi ir pareizi, tas ir snowboards. Patērējāties mazliet, bet joprojām labs rezultāts. Trešais jautājums. Nauda. 2009. gadā Zimbabves banka laida apgrozībā banknotes ar nominālu 100 triljoni Zimbabves dolāru. Zemākā cena,
par kādu šī banknota tika pārdota internetu veikalā Amazon, ir bijusi 90 ASV centi, 9 ASV dolāri vai 90 ASV dolāri? Tu tu esi jau gatavi, jā. Nē, es balsoju par mazāku. Ja tas ir unikāls kaut kāds. Bet ir triljoni, jā. Nē. Tu domā, kad ir unikalitātes tā cena kāp, jā? Nē, es domāju, ka nē, drīzāk mazākais. Nu, riskējam. Es domāju, ka riskējam, lai jau pat tur. Labi, jā. Spiest? Spied, jā. Nu, godīgi sakot, īsti pārliecības nav, jo tie kursi ir dīvaini, bet nu, mēs izdomājam, ka tie varētu būt 9 ASV dolāri. 9 ASV dolāri? To mēs izdomājam, jā. Nospriedām. Ā, pagaidiet, nē, 90 centi mazākā cena, es atvainojos. Es nesaskatīju monitorā labi. Es pieņemu atbildi. Ņemot vērā to, ka jūs visu laiku runājat par mazāko un... Zimbabvēja nemaldos bija šis unikālais gadījums, ka gada laikā inflācija bija 200 miljonu procentu. Ja mēs te sitām nulis par 4,5 vai 4 vai 3, tad tur tas cipars bija vienkārši fantastisks. Un atbilde ir pareiza līdz ar to. Jēj! 90 ASV centi, tātad mazākais. Ceturais jautājums. Vēsture. Kuras valsts ārlietu ministram Staļins 1939. Gada 27. Septembrī paziņoja, ka nonākot grūtā situācijā, šī valsts var rēķināties ar Padomju Savienības palīdzību? Nu, visticamāk, ka tā bija Latvija. Ja? 39. Gadā tika noslēgts savstarpējās neuzbrukšanas līkumas rudenī. Es datumu precīzi nevaru galvot, bet es domāju, ka tā ir Latvija. Nu, liels, ka pirks punkts. Ja, es domāju. Pogā. Nu, tā kā 39. Gada rudenī tika noslēpts savstarpējās neuzbrukšanas līgums starp Padomju Savienību un Latviju, tad visticamākais, ka tas bija Latvijas ārlietu ministrs Meirovics laikam. Juri, kā jūs domājat? Es domāju, ka ar Vāciju bija. Vācijas ārlietu ministram to teica. Juris ārkārtīgi omulīgā pozā. Ārkārtīgi pārliecinātu sejas izteiksmi saka, ka tā ir Vācijas ārlietu ministrija. Es viņam piekrītu. Tas bija Ribbentropam. Atbilde tātad nav pareiza. 1330 punkti. Piektais jautājums. Raidījuma vadītājs nošaujas. Kurā brīdī? Tā brīdī, kad lasu tā saucās tēma. Tieši tā arī saucās tēma. Raidījuma vadītājs nošaujas. Lūdzu, klausieties uzmanīgi. Šīs tautas apdzīvotajā teritorijā atrodas ciemats. Landfairpil, Gubungul, Goger, Kunskalndov, Lantruns, Ogogogots. Uzskata, ka tas ir garākais viena vārda toponīms Eiropā. Kā sauc šo tautu? Tautas apdzīvotā teritorijā, nevis pat valsts. Eiropa. Sāmi. Eiropa. Kādu papildies pie jāņem. Nē, šam ir stabili jāņem. Papildies pie, bet kuru? Tai turot lielākā? Nav nejausmas. Man 20. Nu, ko es pateikšu kaut ko, ne? Jeb es domāju, ka lielākā. Nu, tu pieņem lielumu par lielumu. Jūs domas, ja jūs sakiet tā. Es teiktu lielākā. Nu, es teiktu, ka nav tik daudz valsts. Es spiežu, ja? Tautas, kurās tā valoda varētu būt. Tev vēl ir 5 sekundes. Nu, mēs ņemsim lielo iespēju. Sazvaros, es nepareiz nolasīju? Nu, īsti nebija ar izrunu kaut kas tā. Īsti saprotās. 70 papildies pie lūdzu. Kārdifa. Tā sauc šīs tautas apdzīvotās teritorijas galvaspilsētu. Kārdifa? Kārdifa, kas ir... Skotija vai Īrija? Vai arī... Nē, Skotija, Īrija vai Vels. Kas viņš ir tā? Skotija. Kārdifa, kur ir Kārdifa? Anglijā. Jā, Lielbritānijā. Jā, bet kur tauta tā ir? Ok. Skotija. Kārdifa, Skotija. Vai velsieši? Vai velsieši. Īrija man liekas, ka nē, bet velsieši vai skoti. Man liekas, nebija kārdi, tad paņem vēl 20. Kā tu gribi? Piedi. Es teikšu, ka tie ir velsieši. Tad 20 punktus vairs nevajag? Pie. Nē, es pārdomāju. Man atkārtot varēs to ciemetu nosaukumu, ne? Jā, būtu labi. Būtu labi, jā. Paldies. Juri, jūs noteikti arī dzirdējāt šī ciemetu nosaukumu. Kāds ir jūs domas? Mēs liekam uz skotiem. Pretnieki liek uz skotiem, bet es piekrītu jums, tie ir velsieši. Atbilde ir pareizi. Valdi, jūs bieži pārdomājat beigās.
Jūs tā kā komanda atrisināt vienu atbildi, izdiskutēt, nonākt pie lēmuma, un tad beigās jūs tomēr... Mēs īsti nenonācām pie lēmuma, bet vienkārši man likās, ka 20 punktu papildi iespēja šeit nu, varētu būt tā, kas neko daudz nedos. Ja mēs nevaram izšķirties starp Skotiju un Velsu, kur mēs paši īsti atšķirību nezinām, tad... Nu, es nolēmu, ka mēs neko neiegūsim no 20 punktiem. Kā veiksies Valda komandai? Uzzināsim pēc mās brītiņa. Sastais jautājums. Geogrāfija. Kā sauc Somijas reģionu Lēni, kas atrodas vistālāk valsts ziemeļos? Somi tur ir, bet tur kā ir sauc bet kā tu... reģions Lēni? Es zinu, tur ir Rovaniemi ciemets. Lēni, Somi, Somu zeme, Somi. Es atrodu tikai Salaveču izcelsmi. Jā. Nu, Somi, Somi. Laplanda. Nu. Tas varētu būt. Es domāju, tas tā arī ir. Jā? Tas ir reģions? Pogu, jā. Es domāju, ka jā, riskējam, jā. Riskējam? Riskējam, jā. Mēs domājam, ka tā ir Laplanda. Labzeme, Laplanda. Es neviņu, kā ir somiski. Nu, latviski? Labzeme. Laplanda. Mīķeli, jūs esat bijis pie Ziemassvētku vecīšu, jā? Jā, esmu. Vienreiz. Jā? Bija patīkami. Patīk, jā? Pilnīgi pareizi jūs bijāt Lēnē, kas atrodas visu tālāk ziemeļos, un tā ir Labzeme. Atbildi ir pareizi. Jums ir 1260 punkti. Septītais jautājums. Reliģija. Lielākā daļa Ungārijas kristiešu ir luterāņi, Romas katoļi vai pareizticīgie? Es teiktu, ka luterāņi automātiski atkarīt. Jo? Es tā teiktu. Tu atreikti. Tu nav katoļi vien? Nu, paņemam kaut kādus tos 30 punktus. Kāpēc, lai būtu pareizticīgi? Ja tur ir kā Bulgārija tālāk pareizticīgo valsts. Katoļi, viņi ir kaut kur no Romas. Nē, viņi nav no tiem. Nu, paņemam 35. Un vienīgais, ko es spēju atcerties pēdējais ungārs, ar ko es runāju. Es var... Nu, mēs paņemsim 30 punktus. Lūdzu. Uzskata, ka 2011. Gadā pasaulē šīs konfesijas ticīgo bija aptuveni 1,2 miljardi. Nu, tie ir katoļi. Ungārijas iedzīvotāji lielākā daļa ir katoļi. Miķel, kad jūs pēdējais runājat ar kādu ungāru? Es pilnīgi nejauši satiku vienu ungāru vilcienā. Un tas viņš bija ļoti pašapmierināts un stāstīja savus piedzīvojumus, mednieku stāstus. Un man tā liekas, ka viņš pat pieminēja reliģiju. Un, tas bija vienīgais, ko es varu atcerēties, ka viņš stāstīja savus mednieku stāstus un pieminēja reliģiju. Bet tālāk ir nekādīgi netika. Un kāda tā reliģija bija? es domāju, ka tie bija katoļi. Bet redziet, principā viena nejauša tikšanās vilcienā ar ungāru, kurš stāsta mednieku stāstus, spēja palīdzēt vismaz kaut mazliet atrisināt vienu jautājumu šajā redīcijas spēlē. Atbilde ir pareizi, tie ir Romas katoļi. Jums ir ļoti labs rezultāts. Nebīstaties no tā, ne? Nu, mazliet paliek baili. Es jūs vietā ar mazliet sāktu uztraukties. Astoties jautājums. Vēsture. Nosauciet chronoloģiski pirmo Latvijas Republikas ministru prezidentu. Nu, kurš zin? Es negribu izklausīties dumšu. Man ir mazliet... Pasaka visas viņas, es tev pateikšu, kurš pirmais. Es domāju, vai tas pats, kas vēlāk nebija... Zemgales kviesas Čaksta Ulmanis. Es domāju, ka Čaksta. Čaksta? Jā. Vajadzētu būt viens no viņiem bija pirmais premjermins. Nu, Čaksta visvairāk tiek pieminēt. Vajadzētu būt, vai ne? Pēc precīnības. Pārliecināt? Nu, labi. Nu, iedodiet 20 punktus lūdzu tad. Lūdzu. Paldies. Skolas gaitas viņš uzsāka Bērzes pagastskolā. Ideāli, skaidrs visu. Nu, visi viņi nāca no Zemgales. Visi viņi nāca no Bērzes. Nu, man ir sākot Čakstu. Karlīna un Miķels, taču jūs taču sociologi. Sociologi, politologi. Sociologi, jā. Man ir cits minējums, bet man ir baili izklausīties pārāk dumjiem, jo es... Miķel, ja tu sāc pabeidz? Es domāju par Ulmani. Es neklusēju, es teicu, un tam brīdī jūs man apklusinājāt kaut kādīgi. Jūri, kā jūs domājat? Mēs arliekam uz Ulmanu. Jūris arliek uz Ulmanu. Manuprāt, 1918. Gada 19. Novembris viņš kļuva par ministru prezidentu. Kārlis Ulmanis būtu pareizi atbildi. Ārprāts, tik viegli jautājumi. Tātad jautājums nav atbildēts pareizi. Bet mēs zinām atbildi. Ir vēl divi jautājumi. Devītais.
aritmētika. Kā skaitli 30 var uzrakstīt ar trim sešniekiem? Pie to. Jā? Jā. 6 6 minus 6. 3 6 minus 6, jā. Valdi, kāpēc jūs uz mani tik dusmīgi skatāt? Kāpēc dusmīgi? Lepni. Jūs esat lepnis par savu atbildi? Nē, es esmu lepnis par to, ka man izdevās to 5 sekundēs izdomāt. Ā, vēl labāk. Tātad jūs esat lepnis tikai par to, ka atbildi ir pareiza un ka jums to izdevās atrisināt 5 sekundēs. Atbildi ir pareiza. Esiet vēl lepnāks. Jums ir 1080 punkti, daudz vai maz? Vidēji. Vidēji. O? Desmitais jautājums. Kultūra. Kādā jomā par veikumu 2012. Gadā pērn gada balvas saņēma Ingmāra Baloda un Kristīna Ulberga? Vai? 70. Es domāju, ka varbūt ir vērts ņemt 70, jo vai kādam ir kaut mazākā nojausma, kas ir Baloda un Ulberga? Gada balvas? Mūzika teātris? Mūzika teātris, literatūra. Ingmāra Baloda un Kristīna. Man vairāk uzticas teātris, bet es nezinu. No, es no popmūzikas nezinu, ja vienu Ingmāru Balodu. Dabai, ņemam, ņemam. Tā kā spēras ir ļoti daudzas kultūrā, tad mēs paņemsim 70 punktu papildu iespēju šoreiz. Lūdzu, mūža balvu saņēma Alberts Bels. Literatūra. Uzskaidrs, jā. Spiežu. Jā. Tā ir literatūra. Baloda, manuprāt, par dzīvoļu krājuma Alba. Un Ulberga par zaļo vārnu, par prozas darbu. Pilnīgi loģiski. Nu, Alberts Bels pateica jums laikam priekšā pilnīgi visu. Literatūrā. Latvijas literatūras gada balvas. Atbilde tā tad ir pareiza. Jums ir 1010 punkti. Daudz vai maz? Nu, mērķis bija, minimālais mērķis bija tikt virs 1000. Tās ir izpildīts. Minimālais mērķis bija nebūt sliktākajiem vēsturē, kas bija 200 lati. Tas bija pesimistiskais mērķis, bet nu, tā kā normāli. Varēja būt labāk. Vienmēr var būt labāk. Skatītāji, arī šovakar jautājums jums. Tas skan šādi. Sengrieķu dieva Dionīsa simbols bija variants A – lauru koks vai variants B – vīna koks. Pareizu atbildi sūtiet izziņā. Izziņā rakstiet VIP, lieciet atstarpi, tad nu A vai nu B un sūtiet uz numuru 159. Jur, arī jums iesildošais jautājums. Kas tas varētu būt? Mana svešvārdiem ir problēma, bet tas ir žurnāls pa geogrāfiku. Redz, kā jūs visas ielāgojušo. Ļoti labi. Arī jums National Geographic 3 mēnešus katru paskastītē. Ja dzīvojat kopā un ceļaties kopā, tad varat vienu abonementu kādam uzdāvināt. Nav liekts. Sarunāts? Labi. Ļoti labi. Iesildījāties mazliet? Jā. 1010 punkti, daudz vai maz? Daudz. Daudz? Jā. Juris Jurgevičs. Komandas kapteinis, pilna laika opis un saimniecības vadītājs. Aizrautīgs sporta fans. Pagai, mēs taču sākumā jums vienojāmies, ka jums ir pa spēkam visi 10 jautājumi bez papildu iespējām. Nu jā, bet vienalg daudz. Tas būs vēl vairāk. Nu jā. Pirmais jautājums. Būs par kino. Nosauciet filmu, kurai šogad piešķīra ASV Kinoakadēmijas balvu Oskars kā 2013. Gada labākajai filmai. Kā reiz neredzējām. Būtu Rīgas Viļņa līdz pateikt. Kāpēc iespēja jāņem, jo mēs skatījāmies vēlreiz? Ņem, spied. Cik tu ņems? 70, kaut ko tad darīju. Mēs ņemsim papildu 70 punktus. Oh! Lūdzu? Jo avīzi lasījām, bet neizlasījām līdz galām. Filma ir episka vēsturiska drāma, kuras galvenais varonis, brīvs afroamerikānis, tiek nolaupīts un nonāk verdzībā. 12 gadu verdzībā. Jā. Ieva Jurgeviča, kapteiņa meita, jaunā māmiņa, bet atrod laiku darba un uz laiku ir arī mācība atvaļinājumā, dzīvo Olainas pagastā. Ļoti darbīgi, patīk rokdarbi un ar prieku ķeras klāt visādiem darbiem. Ir arī savs uzņēmums. Spied. Tā filma saucās 12 gadu verdzībā. Tik daudz zinām. Tad tomēr atcerējāties lasīto? Jā. Ziņas dzirdējām. Atcerējāties pareizi, 12 gadu verdzībā. Atbilde ir pareizi. Otrais jautājums.
ievērojami cilvēki. Džordžam Armitstedam veltītā pieminekļa atklāšanā piedalījās Lielbritānijas karaliene Elizabete II. Kas bija Džordžs Armitsteds, pirmais Lielbritānijas vēstnieks Latvijā vai Rīgas pilsētas galva? Rīgas pilsētas galva. Kur tad viņam ir tas piemineklis? Parkā. Diez vai Rīgas domē? Nē, tur nē. Manuprāt, pie operas. Jā, laikam tur Viņš ir. Ar kundzi un čau čau sunīti tur ir. Jā, tur tajā skvērā priekšā. Atbilde ir pareiza. Trešais jautājums. Pasaules valstis. Nosauciet valsti, kuras nosaukums ir etimoloģiski saistīts ar angļu valodas vārdu ar nozīmi brīvība. Free, kas ir? Etimoloģiski, kas tas bez svešvārdu? Jā, tas svešvārdu iegāža. Kā angliski brīvība? Freedom. Papildies, pie kuri ņemam spiedu, Raja? 30. Paņems 30. Nenonācām pie slēdziena, bet ņemsim papildies pie 30 punkti. Šī Rietuma Afrikas valsts robežojas ar Gvineju, Sierra Leone un Côte d'Ivoire. Tur bija Gvineja, Sierra Leone, Côte d'Ivoire. Raivis Rieba, kapteiņa Znots, informācijas tehnoloģijas speciālists un meistars uz visām lietām, interešu lokā arī viss par sportu un tehniskām lietām. Te jau 70 ņemsim vēl. Jāņem tomēr otru papildu iespēju ar 70 punktu. Lūdzu. Sen Afrikā nav būtu neatceramies. Valsts galvaspilsēta Monrovi ir nosaukta par godu ASV prezidentam Jamesam Monro. Sveiki, jā, atbraucām. Otrais jautājums tāds. Tas Monrovi bija vinējies, vienē. Bet nojausmas nav nekārtas, kas tur var būt. Vai tur deva kafiju tais, viņš ir to teikt, kas tur ir, kā viņa tur bija. Nu, varianti, kas ir no tām valstīm? Uz F būtu free. Nav tur. Labi. Padosimies. Šitas nesanāks. Nesanāks. Jā, tur tās valsts tik daudz ir, kad... Un turklāt Afrikā sen nav būt, vai ne? Jā. Nu, jā. Galvas pilsēta atceros, bet kurai valstī tas bija? Nu, viņas tās valsts tur diezgan bieži maina. Liberija ir pareizi atbildi. Nu, vo. Jums ir 1280 punkti ceturtais jautājums. Jā, sarau. Sporta vēsture. Kā sauc izlases, kuras sastāvā līdz 1992. Gadam, spēlē futbolists, kurš savulaik teicis. Futbols ir vienkārša spēle, kur 22 puiši 90 minūtes dzenas pakaļ bumbai un beigās vienmēr uzvar Vācija. Izlase jānosauc. Ā, tā ir Vācija. Viņš nav Vācijas bītas? Nē, pagaidu pašu izlasi. Kas to teicis? Tā sauc izlasi, kurš sasnās. Laiks iet. Jā, nu vēl jau laiks iet, 12 sekundes. Futbolistu zini? Spied. Tas ir spied. Cik papildu punktus? Ņemsim 40. 40 punktus. Jā, mums vajadzēs 40 punktus. Lūdzu! Visvairāk vārtu šīs izlases labā ir guvis leģendārais futbolists Bobijs Čārtons. Anglija. Tā ir Anglijas izlase. Un es citēju Gary Lineker. Atbilde ir pareiza. Patērējāties tomēr tikāt skaidrībā. 1240 punkti ir jums. Piektais jautājums. Tradīcijas. 31. Janvārī saskaņā ar ķīniešu horoskopu sākas zirga gads. Iepriekšējais zirga gads bija 1998., 2000. Vai 2002. Gadā? 12 gadi. 12 gadi. 2002. Gads. Tas bija. 12 gadi cikls. 2002. Gadā. A kāpēc ne, piemēram, 2000. A, tāpēc, kad visos kalendāros secība ir 12 gadi. 12 gadi, jā? Jā. Tad tie zvēri atkārtojas ik brīdim. Ik pa 12 gadiem katrs gads atkārtojās.
Mūžu dzīvo, mūžu mācies. Paldies par izskaidrojumu. 2002. Gads ir pareizi atbildi. Tā vajadzētu būt. Sestais jautājums. Projekti. 2015. Gadā plānots uzsākt vienu no šī gadsimta grandiozākajām būvēm. Kanālu, kas savienos Karību jūru ar Kluso okeānu. Kuri valsts šķērsos projektētais kanāls? Uz tevi, Vīt. Tas ir Dienvidu Amerika, tur. Nav pat dzirdēts. Man liekas, ka... Kur bija dzirdēts? Es nezirdēju. Tas ir Meksika, Panama. Viņi man liekas, šo te Panamas atkal kanālu pārtaisu. Paņem 40. Labi, iedodiet vēl 40 punktus. Iedodiet vēl 40. Iedošu, lūdzu. Valsts prezidents Daniels Ortega uzsver, ka kanāls viņa valstī sniegs ekonomisku neatkarību. Tā ir Nikaragas valsts. Valdi, kā jūs domājat? Nu, mēs svārstamies starp Ekvadoru un Kostariku. Viņi starp Ekvadoru un Kostariku. Es tikai nevaru raidu saprast vienu. Panamas kanāls ir šeit, Nikaraga ir kaut kur šeit. Bet tad Panamas kanāli nepietiek? Nē. A Ekvadoru vispār ir zemes iekšienē. Tur nav jūra. Kaut ko ģeogrāfiski tuvāk nevārtu mums lūdzu. Tā ir višķiņa. Daniels Ortega ievies skaidrību 100%. Tā ir Nikaraga. Atbilde ir pareiza. Septītais jautājums. Produkti. Ko ziemeļu tautas jau senatnē izmantoja, lai saglabātu roņa gaļu lietošanai uzturā līdz pat vēlam pavasarim? Droši vien taukos taču, ne? Kura no tām tautām bija, kas staisītās ādas somas un glabā iekšā? Ādas somās visas kaut kādas. Ko es ziemeļu tautas jau senatnē izmantoja saglabātu? Nu, spiedi ņemam papildies vai ne? Jā, paņemsim. Vēl atļaujamies. Nu, vai vajadzēji? Dosiet vēl vienu papildies vai. Lūdzu. Tas ir viens no agregāta stāvokļiem vielai, kaltēt. Kurai nav ne garšas, ne smaržas. Nē, kaltēta ir. Ledus. Saldētu. Jā. Taču ziemeļu tautas, no ko viņi saldētu? Viņi sasaldēja tos taukus. Gaļu. Tad viela? Gaļu saldēja. Roņu gaļu lietošanai. Kā viela? Ledu izmantoja. Valdi, kā jūs domājat? Jā, mēs tā domājam jau sākumā. Nav ne garšas, ne smaržas. Tas ir ledus. To, ka ne garšas, ne smaržas ir ledu, un domā arī pretinieku komanda. Atbilde ir pareizi. Tas ir ledus. Viss ir ļoti vienkārši. Labi, vairāk nevaram. Ko tad mums ziemeļniekiem darīt vēl? Astotais jautājums. Jā. Pa ko viegu lūdzu? Izklaide. Kam 2009. Gadā atzīmējot valsts neatkarības gadskārtu, Abu Dabi emīrs atvēlēja summu, kas līdzvērtīga aptuveni 12 miljoniem britu mārciņu? Tu papildies pie vajag, jo viņi ļoti daudz ko atļaujās. Mums tur ir jāņem 70. Labi spied. Ir 30. 70. Vajadzēs vēl vienu papildu iespēju 70. Nevajadzēs okay. Daudz. Rīgā 2001. Savu. Gada augustā tas ilga 27 minūtes un izmaksāja aptuveni 300 tūkstošu latu. Tas ir salūds. Bliež augšā, ja? Svētku uguņošana ir pareizā atbilde. Jums ir 1070 punkti, vēl divi jautājumi. Man ārkārtīgi priecē fakts, ka visi izšķirsies šajos jautājumos. Jau kuro spēle pēc kārtas. Tas tā, silda sirdi. Devītais jautājums. Teātris. Šogad apritējis 100 gadu kopš dzimis izcils latviešu aktieris, kura lomu skaits teātrī un kino pārsniedz 200. Nosauciet šo aktieri. Sebri, man liekas, pie šogad jubilējā. Tas sanāk. Tā, pagad viņš nomira 92 gadu, kad tas bija. Kārlis Sirps, manuprāt. Jo pa viņam bija runa nesen tagad. Ē, labi spļausim ārā. Tur ir, vai nu ir, vai nav. Nu, kur tur?
20. Mēs domājam, nē, 20. Neņemsim nekā 20. Mēs liekam uz Kārlis Sebra. Aizklīsies jums aplaudē. Kārlis Sebras ir pareizi atbildi. Atlikušie šī pusfināla jautājumi pēc reklāmas pauzes. ...1070 punkti pretiniekiem 1010 punkti. 60 punktu vēl, jā. Pēdējais jautājums šajā pusfinālā. Skaitļi. Jānītim ir tikpat māsu, cik brāļu, bet viņa māsai Ieviņai māsu ir divreiz mazāk nekā brāļu. Cik bērnu ir šajā daudz bērnu ģimenē? Jānītim ir tikpat māsu, cik brāļu. Bija jau kaut kas tāds līdzīgs vienreiz nesen, nu. Jāņem 60, lai būtu niķi. Tādāk neko neizdarīsim. Nopietni. Es piet, kamēr mēs tik sareģināsim. Divas, piec. Saka? Juri? Es 60. Ņemu 60 punktus papildus. Opa! Lai interesantāk. Ieviņa ir divas māsas. Cik bērni? Tas ir divreiz mazāk. Tas ir trīs māsas, un Jānītim ir tikpat māsas, cik brāļu. Bija toreiz tētis vecstāvs, un trīs, trīs, nē, divas māsas. Septiņi bērni. Četri, pieci, es paliek pie pieciem. Juri! Pieci. Es saku, ka septiņi bērni bija. Pieci. Tas pats, ja atbilde būs pareiza, tad būs kapteiņa cīņa. Zinu. Ieva, jūs sakat, ka pieci bērni. Man šķiet, ka jā, ir tāpat kā tēvu, dēlu un veco tēvu bija. Nē. Bija istabā pieci. Cita matemātika. Alt, kā jūs domājat? Pieci. Tie, tu domā? Un brāļi. Es vēl nedomāju. Mēs nezinām atbildi. Seši. Istabā pieci. Pretnieku komandas kapteiņas Valdis ir... Seši. Viņš vairs nedomā. Jo, manuprāt, viņš zina to, ka... Lai mēs noskaidrotu finālistu, būs nepieciešama kapteiņa cīņa. Labi. Septiņi bērni ir pareiza atbilde. Abām komandām ir vienāds punktu skaits. 1010 punkti. Fantastisks pusfināls un fantastisks noslēgums. To es jums garantēju. Juri, man nepamanīja pārliecība, ka jūs speciāli paņēmāt to papildu iespēju, lai būtu vienāds rezultāts. Ja godīgi ne, lai nezaudētu paņēmu papildu iespēju. Mm. Kungi? Jums monitorā būs jautājums. Būs 30 sekundes pārdomām. To laikā jums uz lapas ir jāuzraksta skaitlis. Pēc 30 sekundēm es lūkšu jūs šo papīru lapu pacelt, lai mēs redzētu, ko jūs esat uzrakstījuši. Tā kapteiņa skaitlis, kurš būs vistuvāk pareizi atbildēji, tas arī uzvar šajā spēlē un viņa komanda iekļūst finālā. Vai noteikumi ir skaidri? Jā. Kolosāli, džentelmeņi. Jautājums jums skan šādi. Nosauciet Rīgas ielu kopgarumu kilometros 2012. Gada 1. Janvārī. Kungi, jūsu atbildes 30 sekundes ir pagājušas. Turiet. Tagad nosauciet šīs atbildes balsī. 3500 km. Valdi? 3900 km. Pareiza atbilde ir 1173 km. Un tas nozīmē to, ka Juri un tava komanda iekļūst finālā. Jūs bijāt vistuvāk pareizai atbildē. Līdz teikt, kāds jums bija versijas par ielu garumiem? 5000 km. Daudz garāks. Daudz garāks.
Es godīgi sakot, neesmu mērījis, neesmu staigājis ar to 2 metru pārlikni. Un nāksies mums tā pārmērīt, lai pārliecinātos. Nāksies pārmērīt tagad, jā. Valdi, iespējams, mēs tiekam ar jums nākamreiz. Es aicināšu skatītājus par jūsu komandu balsot. Īziņā rakstiet komlieciet atstarpi, tad nu cipariņu 1 un sūtiet uz numuru 159. Juri, esam finālā. Ir gandarījums, ka izlīdāt savu radacāci? Protams. Jā. No. National Geographicā jau soli ir jūs paskastītāji, vēl pievienoši zvaigzni ABC grāmatas. Viljams Bertons McCormicks, Ļeņina Harems, vēsturiska grāmata, un Kalni atbalsoja Hālec Hoseini. Nu, jā, stāsts par dzīvi un par mīlestību. Paldies jums par spēli. Skatītāji, šo komandu finālu jūs redzēsiet pēc 2 nedēļām, bet nākam pirmdien, 2. lieldienās, mums būs īpaša spēle. Tur būs ļoti daudz jautājumu par Rīgu kā 2014. Gada kultūras galvaspilsētu. Kādas būs komandas? Tās lai paliek pārsteigums. Tiekamies nākam pirmdien. Ātā!